Mēs šitos laukums pienāks pilns ar cilvēkiem. Jā. Nu, kaut es ko atceru. Sāks domāt. Līdz tam jā, brīdī... vienu mītiņu es te taisīju vienu mītiņu. Vajag... Divu mītiņu un viens doma laukumā. Tad bija pilns. Jā, bet jābūt tādam, kad, nu, ka tas nav no mūsu drošības struktūrām organizēts mītiņš. Ka tas ir tauti sanākus, un tad nobīsies. Ka paši dalībnieki nostāsies šī pusē. Es skatos, tu jau sāc pareizi domāt. Es esmu savus ādus visu izjūtas. Pa maskām vienreiz bija tā, ka pie prezidenta pils atnāca toķa. Es atnācu aizkā. Bet redz, ko tautā mīts kāds ir. Nu, nesaļ, tas tur man... Tas ir tas, kas saimā vienmēr guļ. Es teicu, tur speciāli cilvēki dara. Nē, bet tur tā lieta, ka žurnālisti, tu nezin, kā strādā, viņi noķer momentu, kad tu esi aiztaisījis acis. Tas bija trijos naktī. Nu vienalga cikos, vai ne? Viņi jau nezin, viņi saka, viņš nekad neko nav darījis, viņš jau nekas nav, zin. Lūk tā, un to dara kas? Žurnālisti. Nē, to nedara, žurnālisti. Es zinu, kas to dara. Žurnālisti. Es skaidrs zinu tu loku, no kuriens tās ausis saug, bet, nu, es kaut kādā brīdī konsultēju, ko darīt ar visiem šiem nelabēļiem. Pēc valdi, tā nav citas iespējas, ka iet taisni uz priekšu. Uzspļautiem nelabēļiem. Bet tu jau valdi nemaz nezin, ka mūsu atmūdes sākumā, tā ir pārmūdes, perestroikas sākumā bija Žirinovskis Rīgā. Un viņš uzstājās pie mums un teica tā. Viņš saka, jūs taču esat duli, viņš saka. Jums te nekas nesanāks. Tas ir naivi cerēt, ka... Viņš saka, pasaulē nav tā bijis, ka kāda tauta bez asinīm būtu kļūst brīva. Kā šodien atceros viņu vārdus no tribīnas. Žirinovskis, Vladimirs. Svarīgi, ka roķiet atnāk KGBisti un pie mācītājas piesienās un saka, nav jums tu bija vai rakstīts, ka pagriezi. Vīrši pa vienu vajag pagriezi otru, nu šis iemies viņam, nu šis pagriezi otru. Tagad, un pēc tam mācītājs saka, nu, bet Bībulē ir arī rakstīts kādā valodā to. Man runā tādā, es ar tevi uz divus pa purnu, tas grāvī, ja? Nāšemu, ja Latvijas runā jau. Es ar tevi jau mazi nerunācīju. Ne, pa nāšemu. Pa roķi turīt grupi, jā. Te taču aiz nav ko, nu, ko jūs zinu? Par ko mēs vēlēsim rudenī? Nu, zini, vēl ir divi mēneši. Tad es uztaisīšu totalizatoru. Un tad es sākušu pētīt. Jā, tad es arī lasīšu programmas, es paskatīšos. Nu, es tagad vēl ir par agaru, es nevaru patīt. Es arī saku pāgaru vēl, es vēl neesmu pat skatījies. Es tik zinu, ka Armands Māliņš ir pie... Tagad tikai viņi nodod sarakstus. Nē. Nu, nu, ko strakot, viss notiksies pareizi. Visi jau visi pateikuši, man ko pie teiksā un satīcā nav ko piebilst. Mums arī visa politiskā, ekonomiskā, visa situācija ļoti stabila. Var arī kaut kāds būt liels izmaiņas pēc nedēļas, pēc mēneša, vēl kaut kā. Un līdz ar to, tur tās partijas programmas, kas tur ir aprakstīts, tur varbūt viņas jau mums novecojuši. Jā. Redz, ko tā aizvakar stāstīja, ka iespējams, jau augusta beigās visi būs maskotie. Otrdienas tādī kruspunktā. Nu, tā ko tad? Mēs visi būs maskotie. Tā, un arī vakcinēti? Vakcinācija obligāti būs. Šitie saka, mums obligāti, jā. Tur nav ko. Es izlasīju grāmatu piedūrumus, Māra Ruka. Jā. Tad es neko jaunu neatradu. Tikai vienu faktu, ka 2004. Gadā gribēju Ukrainā visi jaunieši nopotēt. Un arī cirmjos nopotēt ar kaut kādu speciālu potu. Pret vēzi, jā, pota pret vēzi. Es biju ļoti atmierināta, ka viņa man iedeļu izlasīt, es viņu arī došu projām. Un man liekas, ka cilvēki, ja viņa būs izlasījuši, nu, viņa varbūt arī nepakļausies vairāk tādām masveidu vakcinācijām. Tu taču arī bija ļoti labi aprakstīti. Nu jā, nu te jau ir pret to vakcināciju jau redz, kur ir. Kas tad notika ar Ausmu Simdiņu? Tieši tā, kā viņa tika vakcinēta, ielaida viņai tur to šļuru, viņa uzreiz nokrita, paģība. Tālāk tur bija arī kaut kāds fotogrāfs, piesteidzās un to visu nofotografēja. Un tad policija piesteidzās pie tā fotogrāfa un pateica, nedrīkst fotografēt tādas gadījumas. Fotogrāfēt drīkst, publicēt arī drīkst. Un tajā pat laikā, jūs zināt, ka viņa tieši 3 mēneši bija slima.
Par ko mēs runājam? Es nezinu, man liekas, ja cilvēki izlasa to grāmatu, nu, atvainojot man, nu, tur ir tik daudz tie fakti, jā. Arī mani, manos paziņās. Tu pareizi pateici, tev viens pareizs vārdiņš bija tavā runā. Ja, ja izlas, ja. Tāpat nu, kā Brežņevs savā laikā, vienalga. Jesli. Jā, labi. Nē, nu, tas bija. Tāpat laikā. Nu, tā ko tad? Nu, tad, ja. Nu, tad, tad nu, zinu, nelasa ko? Tur. Nu. Labi, labi, lai nelasa. Es atbildu pa sevi. Jā. Nu, tad es pateikšu tā. Vajag vēl, zini, tad koncertus, trīs naktis pēc kārtas, jā. Lai jaunieši iet, izskalos visu. Ir to, ko tētis teica, ko māte mācīja, ko skola, augstskola, ko grāmatas. Un tad tikai, nu tā, nu viss, un tad visi, ai, tās... Nu redz, jaunieši ir pieredzusi pēc... pie potēm. Nu, tāpēc, viņa ka šeit... potē tu tajās vēnās, nezinu, ko lai iekšā. Nu, kā, nu, lai viņi arī būtu vadāmi. Nē, nē, mēs esi ļoti apērnāti, kad es esmu izlasīju. Nē, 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 labi, tur, tur viņš visu ko. Bet pūrmš iedziemas miegā, ja daudz pasakās, jā. Viss, viss, pūrmš nostrāk, viss, viss, es nezinu, uz kuriem. Man viss ir skaidrs. Es, kā teikt, viss... Vēl smuterīt, jā? Ko tā? Lūdzu smuterīti, Timbiņa. Nē, nu viņai taču ļoti traki trīs mēneši emocijās. Ja. Nu jā, bet lūdzu smuterīti viņai. Jūs taču arī no tā visas grāmatas, es sapratu, arī secinājums man ir tāds, kad uz visa tām Eiropas Savienības fona, visām 27 valstīm, Latvijā ir bijuši vislielākie, visstingrākie, ierobežojumi. Jā, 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 tā tu ne Igaunijā, ne Lietuvā, tādi tik drastiski ierobežojumi un tik ļoti liela mirstība arī nav notikusi. Nu, nebija taču nekādas mirstības. Es arī visu laiku pierakstīju biržu skaits. Visu laiku vienāds. Visus pēdējos 10-15 gadus vienāds līmenis. Es beidzot dabūju tagad, tagad mazāk iedzīvot, tagad nemirst 75 pa dienu, tagad mirst 73. Tur ļoti labi aprakstīt arī bija tā Marina Korotkova, kura strādāja Gaidarzera slimnīcā, reminācijas nodaļā. Un viņa arī, viņa ļoti sašķirusi. Nu, viņa saprata, ka viņa arī jāskaidro cilvēkiem tāds fakts, ka cilvēkas ir reminācija, viņa speciāli ievada komā. Pēc tam arī nosmacīju. Nu, jā, nu. Es man jaunais brālis arī aizgāja. Ar tromu divu gadu atpakaļ. Jaunāks, 7 gadu jaunāks par mani. Tālāk. Tu ļoti labi aprakstīts arī par grafēnu oksīdu. Jā. Par to mēs runājam. Nu kā, ka viņi ielaižot iekšā, tu viņš ir vakcīnās, ielaižot iekšā asins vados. Tur veidojās, var caku, asins receklīši. Jā. Un tie ir trombi. Un es gatavs. Es neteiktu, ka man tas bija, paldies, sap citu, paldies arī Aivim Vasiļevskim, nu, kurš pagājušajā gadā, viņš novembrī, decembrī, viņam bija mainā pasauli, viņš aprakstīja visu, viņš kaut kur arī bija ticis klāt pie ārzemju tiem ziņām, tulko latvieski, pateicoties viņam, es uz potu neizgāju. Jā. Bet tajā pat laikā jūs paskatāties, vien viņš ļoti cieta. Viņš cieta, jā, bet, ka, bet kāpēc viņš Rīgai muzikantē noķengāja viņu Facebookā? Es negribu vairs... Kāpēc viņš noķengāja, noķengāja ar riebeklīgiem vārdiem? Es tagad, tā ir cita opera. Tā nav cita opera. Es negribu. Tā ir tāpat opera. Nezinu. Tāpat globalizācijas opera tā ir. Tāpat... Prasi viņam. Un kas ir globalizācija ar cilvēku? Aivar prasi viņam, lai gan jūs arī zināt, 12. Maijā iznāca viņš no cietuma, bijis 2 mēnešus cietuma, un viņš arī parakstīja depešu, ka viņš nekad nekur nekā, ko tu runājāt, jau viņš ciet. Nu, jūs ir. Es ja viņam ir juridiskā izglītība, Aivar. Vasiļevskim, ja viņam ir, tā kā tur es dzirdēju, tad viņš mūs nedrīkst apstrīdēt kā noziedzīgs mūsu tiesību normas, tautas un valsts tiesību normas, viņš nedrīkst apstrīdēt un nozākāt cilvēkus, kas par to runā, par mūsu tiesībām. Paklausies. Nozākāt cilvēkus, kas runā par paklausies. Mūsu tiesībām, tas nav juridiski, tie ir cienīgi. Es runāju par to grāmatu, es runāju par pa to pandēmiju, par vakcinācijā,
to, ka tas tomēr arī vakcinēt bērnus un sēdēt skolā ar maskām. Nu, es runāju par to. Tā ir tikai viena detaļa pandēmija. Tā ir visa pamatā. Bet ja skolnieki visu... Kāpēc tikai tas pamatā visu ir nauda? Biznesa pamatā ir lielais. Nu, kas vinnē no kara Ukrainā? Atkal es... Amerika vinnē. Paklausieties, es atkal domāju, ka pamatā... Jā, nauda, nauda. Nu, nauda pamatā. Bet pamatā mēs arī zinām, kāpēc arī viss tā vakcinācija un kāpēc jā. Arī pandēmija. Nu, nu, ne jau tikai nauda, idzīvoties skaits samazinās. Nu, nav divi tēlu un dzīvinājuši, un pandēmija ir līdzekļi. Nauda ir tas ierodas, kas ar visu... Pandēmija ir mispārējies. Tur arī ir savi pamati. Es tā. Jā, nu, lūk, nu, tālāk, labi, un šī vakcinācija, un šīs pretošanās, tad taču ir partijas, kas izmanto to kā savu cīņas ierodas, jā. Kā cilvēku apskaidrošanā. Bet ir ļoti daudz tādu, kas ka tikai... Tie taču dulē, kas nepotējās, kas brūk virsū tiem, kas ir pret nu, vakcināciju. Es tev redzēju, laikam jāatbild. Tur jau tā lieta, jā. Atkal saskaldīt, saskaldīt mēs ne, esam, ir kuri par un kuri pret. Ir, tas viss ir, tas ir darīts, bet nu, es atbildu par sevi. Es pieturos pie vienas tēmas, pie tās pandēmijas, ļoti pie slikt. Tās grāmatas. Vistas tēmas ir saistošas. Es nevaru pārnāt. Nu, arī saistīšas. Man ir lineārā domāšana, es pa vienu. Pa vienu. Nu, slikt. Mēs, slikt. Jā, slikt. Es, slikt. Ko es nekā nezdarītu? Tā es esmu apmācīt. Un es tomēr, man ir vairākas publikācijas par to visu, un es kaut kā tā, vat šitā rakstu. Nu, jā. Un es tā nevaru pārlikt. Bet, nu, tad lai arī cilvēks tevi nofilmē, ko tu vēlies pastāstīt. Es pastāstīju tikai par to, ko es gribēju. Un paldies visiem, kas uzdrīkstējās atklāt, kas tas viss ir. Arī tur tā Marina un arī Māris tas Ruks ar to savu grāmatu. Un arī Aivis Vasiļevskis, un ne tikai Aivis Vasiļevskis, arī citi. Es tik lasīju, es sapratu, es domāju. Un... Jānis Pļaviņš Eiropai uzrakstīja anglisku vēstījumu, kas te notiek daudi, Latvijā. Jā, es dzēnis, man liekas, viņš arī jā, dzēnis, bija smants. Mēs visi mums esam. Nu, no, ko tad mums? Mēs nedrīkstam arī... Plēna. Mēs nedrīkstam arī, kā teikt, vairs arī... Skandalēties. Mums ir, jādomā, ir kā apvienoties, un vajadzīgs mērķis viens. Skandalēties ne, vienkārši ignorēt. Viens mērķis ir vajadzīgs. Tādi, kas mums nav vajadzīgi, mēs vajag ignorēt. Un uz kurieni? Mērķis? Dodiet padomu tautai, par ko iet vēlēt rudenī? Es to vēl pēc mēneša varbūt varēs pateikšu. Jo man liekas, ka te arī visa tā politiska, ekonomiskā situācija, ka te var kaut kas izmainīties un ar ko vēlēt. Nu, vispār bezjēdzīgi var jau vēlēt. Vēl jau viss saraksts nav no, ieslēgts. Ko jūs varat teikt par Kramiņu? Es, piemēram, par Kramiņu ir. Nu, es nezinu, nu kā Kramiņš? Nu, ja viņu noliek blakus Šlesarim, nu te viņš tāds tā kā Buratino. Viņam fiziskais ķermenis tāds švaks ir. Nē, es domāju garīgais. Tājā pat laikā, es arī skatos Facebookā viņam tītā intervijas ar viņu, viņš ļoti noslēpumēns ir. Viņš jau joprojām nepasaka, kurā viņš partijā ir. Kur viņš ir, es nezinu. Jā, es aizmirsu, bet jā. Kaut kādā... Nav viņš teicu. Ananās vai greipļūk. Tu saproties, situācija ir ļoti smaga, un tur ir vajadzīgs kārtīgs vīriets ar tādiem... veciem, un tāds kortīgs, jā. Un vajadarā vajag, jā, lai redz, ka ir labi barots, jā. Ir fiziski garīgi. Ar garīgo tālu mēs neko netiksim. Te vajag tikai spēku. Nu, Zirinovs savā laikā teica, viņš saka, bez asinim Latviju nedabūs brīvību. Tad, kad viņš bija pirms 30 gadiem Rīgā. Zirinovs, Kramiņš, gudrs, viņš ir tāds smagais, inteliģentais. Bet Kramiņam ir tieši tāda programma, kādu vajag šitiem te cilvēkiem, kas tur sēž Jēkabpilā. Jauna valsti. Jauna satvers un jauna valsti. Tieši tāda pat programma, kā visam pārējiem partijām. Viņš saskaņojas ar viņiem. Nu tā.
Nu saprot, lūk, tā, it kā gaišs cilvēks, un tādī pašā laikā dzied to pašu tabulīti, ko šitie pie vārds aizstošie. Jauna satversme, jauna vārds. Viņš kaut kā tāds bailīgs ir. Lūk, tā. Es aiz viņam neietu. Viņš tālu no, viņam nav tādas, vajag vīrieti, kārtīgi vīrieti. Zit, būt šitāds te. Kāda pieredze viņam? Viņš jau muzikants ir. Bet, nu, mēs... Nē, nu, viņš, jā, nu, viņš viss ļoti labi skaisti kritizē un tā, bet, ja programmā viņam ir jauna valsts, nu, tad tur mēs no to te... Šai varai noteikti vajag jauna valsts. Viņiem nevajag to valsts, par kur strēlnieku un brīvības cīnītāji lej asins. Viņiem tādu valsts nevajag. Nekādu sakara to. Tāpēc jau jaunie cilvēki jau nezin nemaz to. Viņš... Viņi pat nezin pilstojumu konstitūciju, viņi pat nezin... Kāda bija tautas fronte, nu? Jā, tad ko jā, te runā? Jā, tieši tā. Nu, nu, tajā tā. Pat laikā paskatāties, Kraviņš, viņš ļoti noslēpumēns, viņš šim brīdī. Jā, nu tu pareizi uztvēri, jā. Viņš noslēpumēns, jā. Paskat, kā iet Šlesers, man ir avīze, es jau tur lasu. Skatos fotogrāfijas, kas viņa partijā ir. Aha, tas, tā, viņš vidū, tur visi. A kur ir priekšsēdētāja programmā, a kur Kraviņš? Viņš vēl teica, kaut kur es klasījos tajā video. Nu, es vēl nevaru tā atklāt jums. Nu, kāpēc? Redz, ka ir speciāls skolas. Kāpēc? Paga, bet Šlesers jau vienreiz Latviju apzaga. Un jūs par viņu arzu? Tomēr? A kurš tad? Es vispār ne par ko. Un arī no ko? Kāpēc domā, ka es par Šlesers? Redz, par to uzvedību ir speciāls skolas, kur sagatavo tādas līderes. Speciāls skolas, kur sagatavo kā runāt. Kā pasniegt sev speciālas skolas, taču viņiem sagatavotas. Tas viņam nenāk tā, tas ir iemācīts viņam. Tas nav no sirds, ko viņš dara. Arī pirms tiem gadiem, ka viņš bija tur valdībā. Tēmā sējas cilvēki, kas nezin, kas ir apmot, kas nezin, kas ir tautas fronta bija. Es ar pafilmēšu. Mēs jo tāda parma... izglītības līmeni kā tev, jā, es tev uzrunāšu vienskaitīgi, kā dieviņa. Mm-hmm. Dievi, viņi arī mēs uzrunājam viens. Jā, nu. Nu, lūk tā. Un nekāda jūsošana. Latvijas visā protams, pasaulē protams. Viens otru uzrunā viens skaitlī. Man nav problēma to. Nu, lūk tā. Nu. Un tad ir sirsnīgāk, ka saruna iznāk. Protams, protams. Nu, lūk tā. Nu, kas notiek Latvijā divos vārdos? Tad kā tu, Aivar, to redzi? Varbūt, kad es tomēr palaidīšu ko. Vienkārši mūsu saruna. Te nav ko redzēt. Te jāatceras tā, ka bija diskusijas televīzijā, pārbūs, perestroika, Krievijas. Es palaidīšu, ja neņem ļauti. Tas ir vajadzīgs cilvēki. Lai pamācam viss kopā. Perestroika, jā, ko Latvijā nosauc par pārbūvi. Tā. Man ir tik daudz jātiek no literatūras vaļā, no visiem faktiem jātiek vaļā, kas te mums ir sakrāt par tiem vairāk kā 30 gadiem. Vairāk kā 30 gadiem. Sveiki, mīļie! Es te pie brīvības pieminekļu. Es jau teicu, ka man ir mītiņš, un tiešām es atnācu satikt brīnišķīgu vēseli. Aivars Andersons. Un es tā kā, nu, Facebookā es pavēroju, paskatījusies, ko un kā. Un Aivaram ir daudz ko teikt, ko es arī gribu dzirdēt un uzzināt. Un arī jums noteikti, mīļie. Tā kā es rādīšu Aivaru, un Aivars, lai pastāsta. Aivar, mēs būsim priecīgi dzirdēt, ko tu redzi, kas notiek Latvijā šobrīd un kas vispār. Kas notiek Latvijā? Kur mēs esam, tā sakot? Tas ir vienkārši. Viss notiek tā, kā tas bija nolēmts jau pārbūves sākumā. Ja ko nosauc pie mums par Latvijas atmodu. Atmodu, jā, perestroika bija. Perestroika bija, bet Latvijai nosauc par pārbūvi. Tas ir par atmodu. Tauts atmodu nosauc. Atmodu, jā. Nu, lūk tā, un tauts atmodu bija tā, ka viņi organizēja pēc tam, kad bija LNK kustība augumā, tad steidzīgi izdomāja, ka tautas frontojās. Un tautas fronta pamatā rīkoja kas? Nu, komunisti. Nu, vot tā lai, izskatās. Un lai tas būtu veiksmīgi, tad vispirms komunisti sadalīja labajos komunistajos un sliktajos komunistos. Tie, kas zina krimināli lietas, tie zina, ka izmeklētājs labais policists un sliktais policists. Un tāpat šeit sadalīja sliktie komunisti un labie komunisti. Nu, tie nav... Tie tādi rozīgi, tie nav tik sarkani. Nu jā, tā kā tagad partijas, tie ir ļoti partijas labi, vai ne? Mums tagad ir tā. Tāda kliķa, bet tagad jaunie nāks tie labie. Tie būs tie labie. Vai ne? Jā, nu, nu mēs to visu zinām jau, vai ne? To visu sauc par smadzeņu pūderēšanu. Pūderēšanu gan, jā. Bet smadzeņu pūderēšanu
Juristi zina, bet tas netiek pielietots. Smadzeņu pūderēšana vispār ir krimināla noziegums. Jā, gaslighting to anglis sauc, tā ir pūderēšana, jā. Jā, tas ir vispār krimināla noziegums. Nu, lūk, tā tas arī notika. Tad bija diskusijas pirms vairāk kā 30 gadiem, ka mūs, kā tautu, kā valsti, var glābt tikai sava valsts. Jā, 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 es toreiz biju, es biju uz barikādēm. Jā. Televīzijā intervijas. Nes intervijas, bet tam spriežas tur vairāk tie gudrinieki. Un Ivars Česbergs tur atnāk tam aliņā. Viņš saka, te nav ko daudz runāt pie savas valsts, mēs tiksim tikai caur otro republiku. Mums vajag pa priekšu otro republiku. Mm-hmm. Un tad būs pārējais periods, nokārtosim visu, un tad būs pirmā republika. Un kā tu domā, ko viņš domāja un ko tauta domāja par to? Kas... Domāju, ka nevar, ka Maskava pašlaik ir bīstam visu darīt. Pašlaik, mm-hmm. ka mēs nostiprināsimies, un tad būs tā pareizā valsts. Labi. Tā. Tāds māneklīts bija, jā. Jā, māneklīts bija. Un tad bija 4. Maija deklarācija, kuru tāpat augstākā padoma pārkāp neievēroja viņu. Uztaisīja zini... jaunu vēlēšanu likumu augstākā padoma. Es tev pastāstīšu, zini ko? Par to 4. Maija deklarāciju es izķidāju pa vārdiem, pa vārdu burvestībām. Un tu zini, kad viņi zem vārda neatkarība ir saņemt neatkarību no augstākas varas. Un kas ir Latvijā vienmēr bijis augstākā vara tehnika? Nu kā, mēs, ja mēs domājam loģiski tautu. Un viņi uztaisīja Latvijas republikas neatkarību no augstākās varas tautas. Tas ir, par ko 4. Maijs ir. Jā, 4. Maijs. Tas gadu, ir apmāns. Gadu. Tad, tur, protams, ka šeit stāvēja Jānis Kučinsks ar milzīgu plakātu. Man viņš jau nav. Jā. Es esmu viņu devis cilvēkiem. Jā. Un tur bija 4. Maijs. Kā tur bija? Par nodevību bija. Mm-hmm. Ah, 4. Maijs, Melnā diena, Latvijas vēsturē. Melnā diena. Latvijas tā ir, jo tur arī burvestība notikusi ar vārdiem. Un neviens policists viņu neņēma ciet. Mm-hmm. Mm-hmm. Neviens. Mm-hmm. Mm-hmm. Šodien vēl tāda plakāta būs. Tad būtu ātri staķēmies un iespundēs uz gadiem. Jā, jā, jā. Mm-hmm. Un tā. Tā kā viss tika atļauts toreiz. Jā, nu toreiz tāpēc, ka tas kādam izdevīgi, kad izskatījās kā atmoda un viss baigi labi. Kas jāzina, kur, kas obligāti jāzina visiem? Skatās un klausās, obligāti jāzina, ka 21. Maija deklarācija ir deklarācija par jaunu valsti, par otro republiku, nevis par jaunu valsti, bet par otro republiku. Un kad tas tik pieņemts, pastāst man, jo es Anglijā to visas palaidu uz garām, es biju barikādēs. 91. Gada, 21. Augustā, nu tad, kad bija tas pūčs tur Maskavā, vai ne, tad 21. Pūkš, jā, augustā. Okay. Un pieņem to deklarāciju. Un tad, kad tā deklarācija bija publicēta vēstnesī, žurnālisti sacēla lielu trauksmi, ka tā nav tā deklarācija, par kuru balsoja augstākā padoma. Cilvēki to nezina. Tā nav tā deklarācija. Tā ir par jaunu valsti. Un Ivars Godmans toreiz saka, tas nekas, ka jauna valsts, ka jauna republika. Francijā ir bija vairākas republikas. Nu, tāds arguments viņam bija. Bet Francija nav salīdzinām ar Latvijas situāciju. Nav, nav. Mums viņš te bija pilns ar armiju. sarkanu asiņai no armiju. Lūk tā. Un kā tu domā? Deklarācija tika izlabot naktī. Publicēja pavisam citu. Tas cilvēks, kas sacēla trauksni, arī augstākās padomas deputāts, Rolands Rikārds, teica, ka komisija jānodibina. Komisija nav nodibināta, un es vairs arī to... Lasot tās stenogrammas, es vairs neatradu to faktu. Mm. To viņi bija publikācija Ventspilnieka mājaslapā. Ventspilniekam, nu katrai pilsētēji savu lapu. Un ar to arī beidzās. Mm-hmm, mm-hmm. Un Rolands Rikārds, okay. varētu teikt, bišķiņ sagāja grīstē. Pēc tam viņi vairs nezikēja. Nebija ne komisija, kas noskaidro, kurš laboja. Laboja vienkārši, cik es zinu, es jau arī viņu neredzēju. Bet es zinu, ka viņi ir laboti. Pat viena publikācija ir, kur teikt, ka tā deklarācija ir laboti. Arī ar maziem burtiņiem grāmatā, bet viņš tika laboti. Tā nav tā deklarācija. Lūk tā, tika izlabots, ka nevis atjaunojam valsti, bet valstiskumu. Valstiskumu? Valstiskumu, nevis valsti. Padomā? Ir sajēga. Ir sajēga, kas ir valsts, jā. Un kas jā. Ir valstiskums? Valstiskums vispārējais veidojums.
izveidoju, bet valsts ir konkrēti. Vajag skaļiet, tie ciemiņi ir atsrīgams. Vai jūs dzirdat mēdījā? Pasakiet, vai jūs dzirdat kāds? Varbūt mums jāiepauzē un jāpaskatās debesis, un ka viņi paies garām, tad mēs... Mēs jau drīz beigsim, nav ko te paudzēt. Nē, nu jā, es vienkārši gribu... Tāpēc, kā tā saruna varētu tik gara būt. Mēs tik gara nerunāsim, es saprotu, ka tev arī jā. Nē, vienkārši ir tik daudz faktu, kas jāzina cilvēki. Nu, tā ir deklarācija. Nu, deklarācijas tika svītrot veselu rindkopu, tā abrene pieder mums. Tā abrene. Atdošana ir startautis noziet. Tas arī tik svītrot. Godmans teica, tas ir tas. Viss nekas jāapdrošina. Nu, tā bija jaunās pasaules kārtības. Viņiem nekas neizdosies, arī viņiem pieskatsies. Paklausies, bet tagad kāds ir reāls mūsu? Tie, kas neticīgi. Jā, bet paklausies, kas mēs varētu šo situāciju risināt šobrīd? Mēs gribam savu valsti, bet viņas jau nav. Ir komerces firma, jā? Nu, protams, jā. Kā mēs varam risināt? Nu, cilvēkiem tas jāsaprot. Nu, jā. Kam ar to nesaprot, vispirms jau cilvēkiem jāsaprot, ka šī nav mūsu valsts. Šai valstī pamatā noziegumi. Šai Latvijai noziegumi pamatā nolaupītā abrens, kur mums bija 56% latviešu. Wow. Bet šeit palaida, nē, tur ir tikai Krievi, tāda mums nav vajadzīga. Tur bija 56% latviešu dzīvoja. Tēva mājas, latviešu kapsētas, tēva rakta aka, mātes stādīta ābelīte. Tur viss bija nolaupīts. Startautis noziegums. Nav noilgums šādiem noziegumiem. Nav. Mēs nu, atbūsim to atpakaļ. Un otrs kolonizācija, jebkura veida kolonizācija, nu tā ir saprotama kolonizācija, kad te iepludzinājumi. Protams. Prievalodīgos, ne jau krievs, bet krievalodīgos. Jā, viss, daudz nu, tautību bērnus iepludzinājumi. Asimilēt, jā. Un viņi mūsu valodu sauc par suņu valodu, nu te viņi dzīvo. Nu tas jā, tas... Nu, protams, ir labvēlīgi cilvēki, protams. Kas saprot, kuriem ir kaut kāda empātija, kaut cik tur. Kas bet vairumam nekādas empātijas nav pret latviešiem. Vairumā nav nekādas empātijas pret latviešiem. Tas ir skumi, bet es domāju, mums arī būs jāstrādā ar tiem cilvēkiem un jāpalīdz viņiem kaut kā tomēr, jo viņi ir liela tauta, ja, krievi, un viņi daudz ļoti labsirdīgi un sirsnīgi. Nu, tur jau tā lieta. Un mēs, viņiem es domāju, daudz, ka mēs... kas kopīgs ir latviešu jā, kultūra. Mēs esam jā. Brāļi tā kā tauta. Jā. Es tagad pētu baltu vēsturi. Un tad dievi kādi viņiem, kādi mums bija dievi, tādi paši krīviem bija dievi. Jā, mums ir jābūt vienotiem visām šīm tautām, jā, es uzskatu, jo tas ir mūsu spēks. Jā. Tas ir mūsu spēks, ka mēs varam atgūt... Tikai ar tādiem cilvēkiem, kurus nav radījis Sātans. Jā, bet tas čūskas dzimums ir, mums ar viņu jātiek galā. Nu, tad man atkal jāizstāst uzreiz fakts. Te vairāk kā 30 gadus atpakaļ, kad te bija vienmēr daudz cilvēku šeit laukumā. Un te bija viens jauns mācītājs. Nu, te bija no rīta līdz vakaram cilvēki. Un es tam mācītājiem saku, nu, kā tur ir to dvēseli, nu? Mm-hmm. Ja cilvēkam nav dvēseles, un tad viņš ir cilvēks. Nu, es saku, nu, bet tie, kas nāk uz šeit ar tankiem, ar uguni un zobeni, es saku, tie taču ir bez dvēseles radījumi. Jā. Es saku, nu, bet vai tāds drikst kaut? Viņš tā padomāja. Laikam pirmo reizi dzirdēja tādu jautājumu. Jā, tāds drikst kaut. Un tas bija mācītājs. Nu jā, sirdsapziņa, mācītājs, Dievs izrunāts ar viņu, tā ir. Nu tā jo... tas ir, nu visa pasaule sastāv no kariem. Nē, nu lieta ir tāda, ka pašaizsardzībai pēc dabiskiem likumiem jā. Tev ir atļauts aizstāvēties. Jā. Ja tev brūk virsū, tev ir atļauts aizstāvēties, un tas ir pareizi, jo tava jā. Dzīvība ir sakrāla, un tu nevienam nebrūc virsū, bet ja tev brūk virsū, tu vari aizstāvēties. Jā. Pareizi? Jā. Un tāpēc jaunā konstitūcija, ko viņi tur pa cilvēktiesībām milzīgi nodeļ izstrādājas, nezinu, cik tur pants cilvēktiesībām. Tur pietiek ielikt 10 baušus. Tieši tā. Ieliec to cilvēku tur bezgalīgā panta, ieliec 10 baušus, un tur vairs nav nekāda saruna. Tieši tā. Un kā tas Levits cilvēktiesības beidzās tur, kur sākās otra cilvēktiesības. Nu kaut ko tik aplam, jurists pasaka. Nu, tas bet, redz, man liekas, ka viņiem patīk tā ķēmoties un runāt tieši, lai cilvēki uz viņiem tā kā domā, ka viņi tādi klauni, bet viņi visi saprot īstenībā, ko viņi dara. Domā, nesaprot? Vairums nesaprot. Jau zināt, ne, es domāju, pa tiem, kas ot runā kā Egīls tur to teoriju, ja, ka viens cilvēks beidzas tur, kur ātri. Es domāju, ka tā ir tāda, nu, tāds āķītis, ko viņi izmet, lai tauta tiešām ņirgātos,
Jo tas ir garīgi ļoti slikti, ja tauta tā kā to dara. Jā? Nē, bet es domāju, tas ir, lai vienkārši sagrozītu smadzenes. Cilvēki nevarētu saprast, kas ir labs un kas ir slikts. Nu, tieši un tā. Arī, tā vairākuma arī cilvēki dzīvo. Tieši tā. Neaišķir labo no ļaunā. Nu. Tā ir mācīts jau gadu simtiem, var teikt. Tā, jā. Tāpēc centēju gudrības vislabākās. Es pa to? Tas pagātnes pētī, tas nākotnes pētī. Akmeni iekalts. Es tur tiem topošiem deputātiem to pastāstīju, ka tur akmeni iekalts ir gudrība. Topošie deputāti nebūs nekādi deputāti. Viņi nav redzējuši, viņi nav redzējuši tādu. Nē, topošie deputāti, viņi ir angliski tāds wannabe ir vārds. Tas ir Latvijas tā kā gribētāji. Viņi grib būt tie jaunie deputāti, bet diemžēl radītājiem, ne diemžēl, bet paldies radītājiem. Pagaidi, vēl neviens nav aizgājis, vēl 2 mēneši, paskatīsimies, kāds viss notiks. Oi, kas tev jo viss grūst, ir papīri, kas liecina, ka valsts un valdības ir atceltas, un tagad notiek simulācija. Tāpēc es par šīm vēlēšanām tā pateikt var tikai tā. Laiks rādīs. Radītājs visu dara jaunu. Tas ir arī Bībelē, un es to personīgi saņēmu tā 2 gadu apkaļ, ka viņš visu dara jaunu, un es ticu, es pagriezīšu. Radītājs var mums tikai padīt ar padomu, tā mums latviešu folkloks ar padomu dot. Ar padomu, un es jau te cilvēkiem izstāstīju, Edgars Liepiņš mūsu slavenais aktieris, tiešām nu, slavenais. Jā. Skaidri teiks, vajag tik rakt. Pareizi, un jā. Es arī roku. Un tā tad jā, un ja cilvēks saka, oi, te anekdoti par to, ka Dievs mums palīdzēs. Dievs var palīdzēt tikai ar padomu. Un kāpēc? Tāpēc, ka Dievam nav šīs lāpstas, bet cilvēkam ir šīs lāpstas, ar ko rakt. Jā, Dievs, es saprotu. Dievs nevar neko uzrakt. Viņš var dot tikai mūsu padomu. Nu, un vislabākie padomas, no kurienes nāk? No dzīvnieku pasaules. Arī fakts, jā. Kā dzīvnieki uzvedās? Kāda viņiem ir kārtība? Bez konstitūcijām, bez likumiem, bez cietumsargiem, bez policistiem. Kolosāli nāk dzīvot dzīvnieki. Kā viņi viens otram palīdz, pat tik daudz, ka viens suga palīdz otrai sugai. Kad četrkājinais palīdz putniņam. Teikt, mēs to mācīsimies šajā jaunajā laikā pēc sirdsapziņas, jo arī mums tas ir ierakstīts sirdsapziņā. Vienkārši cilvēki ir nomaldināti, aizvesti vot tādā kā, par ka nesaprot. Takām, jā. Jā, bet tas viss mainīsies. Kā tu vēl redzi, ko mēs varam darīt lietas labā, lai tomēr kaut kā tautu apvienotu? Lai saprastu, kā mēs varam tā kā tiešām nu, tad, iet uz priekšu. Tad jau es nezinu, laikam 30 gadus jau pa to stāstu. Mums taču ir veca gudrība, senča gudrība. Nu? Tik pie prāta gaismas nāko tauta ziedu un tauta zeļa. Va? Un kamēr šīs prāta gaismas nav, vienkārši viņas iztrūks. Nu jā. Un kāpēc iztrūks? Tāpēc, ka mēs esam pārbagāti visādi maldu informāciju ar meliem. Nu, pamatāji tie meli. Viņi soli, nepildi soli, nepildi. Jā. Un tagad atkal soli. Un cilvēki iedomājies domā, šitie tagad soli, šitie būs tie labā. Un notica. Tas ir naivums, vai ne? Tas ir neskaidrība prātā. Es jau sadalīju, kad radio raidījumos Mērkurs es jau stāstīju. Ir ticīgie un ir lētticīgie. Vai ne? Un tas sadalās. Ticīgie. Un ticība sākās nevis kaut kam, vai ticība Dievam. Ticība jāsāk ar sevi. Tev sev jānoticēt. O? Man jo Dievs jau tevi ir iekšā. Protams. Viņš tevi ir iekšā. Protams. Ja tu tici sev, tas nozīmē, ka tu tici Dievam. Protams. Nevis akla ticība Dievai, viņš man palīdzēs visu. Nē, sev jāticēt, ka tu to gribi, ka tu to vari un ka tu to izdarīsi. Jā. Tad kā šliet, jā. Ļoti vienkārši, un es visam piekrītu. Un es domāju, ka visi mūsu skatītāji arī, visi mīļie dzirdējām gudrus vārdus. Dievs ir mūsos. Un mums jāsaprot, jāapgaismojās, un viss notiksies. Es pārdevu, kad bērns nopirkt veseli, un cik tu esi pārdevis vēl man. Un tādi, nu tie naudas gribētāji, kam naudi galvenais, nevis garīgums. Viņš viss kārdina, jā, tā ir. Jā, jāzina katram cilvēkam, jāzina, ka pirmais ir garīgums, un nauda ir otrsīga lieta. Bībele arī rakstīts, Mateja 6.3.3, saka, Bībeles lasījusi arī, pa priekš meklē Dievu valstību, un tev pārējie viss piemetīs. Bet ja tu pa priekš meklē to visu piemetamo, visu to labumus te zemes, tad ir zieps. Tad ir zieps, jā. Zieps mums ir padrīt. Šobrīd ir Latvijā zieps. Zieps ir, bet zieps ir uz labu. Es jūtu, ka tas ir katalizators, lai šoreiz tiešām būtu patiesā atmodu un tautas atdzimšana. Es ticu, ka toreiz mūs apmānīja. Bet šoreiz varbūt, ka būs... Atmanī, tas ir, jā. Pēc 21. augusta bija jābūt ceļam uz pirmās republikas atjaunošanas, tiesiski atjaunošanas. Un
zini, ko es vēl teikšu? Aivars bija, jā? Jā, Aivars, jā. Otrs apmāni paveic, tagad ir šīs vēlēšanas. Es būšu atklāt. Jā, desmitās pēc kāds. Desmitās pēc kāds, bet tagad vēlēšanās ir partijas, kuras saka tā. Tik ievēliet, mums atdodiet balsi, un mēs, kad tiksim iekšā, tad mēs atdosim tautai varu. Tev nav jāsmējās, ka tu šito dzirdi. Man ir uzreiz jāsmējās. Papriekš atdod savu balsi, un tad es tev atdošu balsi atpakaļ. Nāc tik vēlēt. Nu jā, Valdsteins iestāstīja, ka būs tautvaldība, bet nav tie tur neviens no tautvaldības. Ne par tautvaldību, bet vispār par kādu valdību. Viņi visi klārē tagad, ka viņi visi ir pret partijām, bet kā viņi tiks iekšā, tā viņi tā un šitā. Jā. Es tā baigi interesanti. A kāpēc ar tādu viltu jāsāk? Uzreiz esi pret partijām. Sāc tagad. Apvienoj. Vilts sākās ar Ivaru Godmanu. Pareizi? Protams. Hmm. Viņš likvidēja Tautas fronti, kur bija sanākuši no visu Latvijas kopā. Hmm. Un Tautas frontē, protams, radās likvidējot Latvijas nacionālu neatkarības kustību. Aha, un tāda partija. Likvidēja, tā nebija vajadzīga. Aha, aha. Komunists uztaisīja Tautas fronti. Nu, Godmans esot žīts bijis. Un Godmans. Un Godmans bija tas, tad, kad ievēlēja to augsto padomi, viņš saka, Tautas fronti mums vairs nav vajadzīga. Mums vajadzīg viedokļu daudzveidība. Būs daudzpartiju sistēma, bet Tautas frontē jau bija šī viedokļu daudzveidība. Tā taču apvienoja visus pagasts, visu apdzīvotās vietas apvienoja. Tur bija šī daudzveidība. Bet tad, kad uztaisīja partiju sistēmu, tad tur bija viena un tie paši. Vot, vot. Un tagad šitā un notika sistēma. Varas saglabāšana. Vot, vot. Bet pagaidu. Gudrā, viltīgā veidā notika varas saglabāšana. Viss arī tagad notiek. Es redzu, ka Čūska darbojās arī tagad un mēģina tos cilvēkus aizvest uz vēlēšanām, atdot balsi. Un tad viņi iedos varu. Viņi tā kā Dievs tagad. Radītājs dod tev balsi un varu, bet viņi būs tagad starpnieks. Saprot, viņi tagad atdos ievēliet mūs un tad mēs jums atdosim varu. Mums jau tāds tas jāsmējās bērnām pareizi. Jā. Bet mums tāds starpnieki ir bijuši arī mācītāji. A kā tad? Un visu korporācijās darās. Un izrādījis, ka čekai viņu padot visu. Ot, jā, ir interesanti. Nu, nē, galvenais, es izlasu Māra Ruka grāma. Tā grūti ir ar tiem starpniekiem, ir grūti. Ir mums nav vajadzīgs starpnieks. Mums nav vajadzīgs starpnieks. Pareizi, es piekrītu. Un, nu, vārds sakot, viss skaidrs. Vārds sakot, mēs ejam uz atdzimšanu. Es pilnīgi piekrītu visam, ko tu saki. Interesanti to visu tā kā uzzināt vēl no kāda cilvēka, kas arī nu, ir pieredzējis to visu un tā. Nu, lai Aivars visu izstāstīja, ko es redzēju 35 gadu vairāk, nu, jā, vairāk kā 35 gadu garumā. Nemaz nerunājot no bērnības. Tad, kad Staļins nomira 53. Gadā, tad 54. Gadā, cik man bija gadu, 13 gadu, es izlasīju Vēsē Putē, kas bija noglabāts grāmatu pažobelē, noglabāta, jā. Es viņu izlasīju. Tā man ir iekšā uz visu mūžu. Es saprotu, jā. Nevis tā filma, ko viņi te parāda. Nu, nē, tas ir briesmīgs kaut kas. Kaut kas briesmīgs, jā. Es neesmu redzēju, interesanti, man tad negribējās. Tas ir kaut kas šausmīgs. Pareizi. Grāmata jāizlasa. Bet grāmata šobrīd ir tāds situācija, ka grāmatas cilvēki ļoti maz lasa. Maz lasa, bet viņi arī nīci nārā. Es mēģinu par tiem baltiem izlasīt. Un saprotu, nav. Nevar tu dabūt, tā kā saka, pa kaktiem jāmeklē. Jā. Nu, tā. Cīņa ir liela. Cīņa, jā. Bez cīņas nav uzvaras. Bez cīņas nav uzvaras. Mēs uzvarēsim. Jā. Aivar, tic ar mani kopā, ka mēs varam. Protams, ka varam. Vai ne? Mums ir jāvar. Nu jā. Ja tu šaubies, ja? Nē, es tā, es te ar vienu te runāju. Nē, nu es saku tā. Jā. Ja tu šaubies, es tevi runāju tev laikam mēnesi atpakaļ, tad nekāp ringā iekšā, ja tu baidies zaudēt. Tev ringā jāiet ir... Ar ticību, ka tu uzvarēsi. Nu, ja neuzvari, nu, tad nekas tu domās, kā nākošais. Kā nākošais, tu patrenies sev un kā nākošais uzvarēt pretinieku. Nu, tas ir ringā. Ringā. Bet dzīvē tas pats notiek. Tas pats. Jā. Ir jātic, ka notiks un izdarīs. Ja es neticētu atmodai, ceturtai atmodai, tad es te nestāvu. Es tev pilnīgi piekrītu. Vēl pēdējo kaut kādu vārdu tautai, jo cilvēki klausīsies un... Nu, tad tie pie prāta gaismas nāk. Jā. Jā, pie prāta gaismas. Jāzina, ir informācija, un nevis šo melīgo informāciju, ko viņi pasniedz. Bet jāzina, tu pie patiesības. Nu, es jau teicu, ka saimā sēž tāds cilvēks, kas nezin, kas tur atmodā tika lemts, un kas nolēma, un kāpēc nolēma. Mhm. Nu, tā. Tā kā... Ivars Česbergs par to... ka viņš uzstājas un pateica, ka mēs pie savas valsts tiksim caur otrā republiku, dīvainā nāvē aizgāja. To nedrīkst teikt. Tāpat kā Valdis Birkavs, ka televīzijā pateica, kāpēc tik grūti iet ar likumdošanu, viņš pateica, mēs būtībā veidojam jaunu valsti. Viņš arī televīzijā vairs nerunājas.
bijušais ministrs prezidents. Viņu ilgs gads neredzēja. Gads 6 vai 7 viņš neparādījās vairs televīzijā. To nedrīkst teikt tautē, tas nav jāzina. Lūk, tās ir tikai detaļas tādas, kas paskatos, jā, bet kāpēc? Tāpēc, ka melos dzīvojam. Jā, meliem jāaiziet. Jā, un bez tecības nav uzvars, un bez garīguma arī nekādas. Tā ir. Tā, kā mēs tā saucamās atmodas sākumā, teica garu spēku pret garu spēku. Tieši tā ir garu spēku. Mūsu tautai ir tas garu spēks. Tas nāks no senčiem. Tiem, kas bija, vot, mūsu senči jānāk ir, jo pie viņiem brauca cilvēki no visas pasaules prasīt padomu, bija tādi pravieši un tādi priesteri, un es ticu, ka tās dvēseles, jā, ir atnākušas atpakaļ šai laikā darboties un sakārtot lietas mūsu zemē. Es arī ticu, jā, ka cilvēki pamodīs. Jā. Jāsaprot, tas, ko šeit dar jau desmitā saima, tagad top jau desmitā. Un solījumi. Lūk. Un es atceros, bija tādi gudrinieki, kas pa divām lapusēm, lielām lavijas lapusēm sarakstīja, ko solīja un ko neizpildīja. Vai ne? Tagad jau tas nenotiek. Vai ne? Jā. Nav kas pēc, aizmirst. Nu, zinātnieki izpētīšu, apmēram 3 gadu garumā, 2-3 gadu garumā paliek atmiņā kaut kas. Tāpēc jau izdomāju, nevis kā satvērsumē rakstīts, katru 3 gadu vēlēt. Bet četri gadi, jo pa četriem gadiem viss ir aizmirsts. Nekas mūs pamodinās. Atmostās tikai tie, kas kaut ko atcerās, kuriem nav smadzenes sagrozīts. Jā. Nu, arī piesēts ar nelietību. Vēl ir trīs dienas. Ieblīvēts ar meliem. Jā. Lēticība viss sliktākais, kas ir. Jā. Lēticība, jā, es arī to... Un, nē, viss sliktākais, es to vairāk kārt teicis, ir vienaldzība. Vienaldzība, jā, ka tu vienā putēs. Tas ir viss sliktākais, kas mums ir. Tas ir mūsu ienaidnieks. Vienaldzīgie tie ir ienaidnieki, faktiski. Lūk. Un ar viņiem jāstrādā, lai gan, kā Antons Mikls teica, ka komunistiem nevar uzticēties, jo viņiem smadzenes ir izmainīts šūnu līmenī, kā šodien atcerot, pirms 30 gadiem. Jā, tas citāts jāizvalk, avīzē ir uzrakstīts, avīzē ir. Va? Avīzītē, jā, pirms 30 gadiem, avīzītē pilsonis. Jā, pateicos tev, Aivar. Šūnu līmenī. Šūnu līmenī, mēs maināmies tagad. Un tas ne tikai komunistiem, čiem šitiem, kas tic rādiju un televīziju. Vai, viss dabūs atbildē. Kur nav tauts rokās. Vai ne? Nav. Bet biznesmeņu rokās. Biznesmeņu un... Tāpēc šeit kaut ko uzsākt, kaut ko tādu radikālu, nav iespējams, jo rādiju un televīziju uzvaru. Līdz dienai. Es tev pateikšu tā, Aivar, brīnumi notiek. Un pa televīziju, pa visu šo televīziju nāks ārā tieši patiesība. Pienāks tā diena, visa nāks. Ir tā cilvēka, kas tic un gatavojas tam, jā, un grib sagaidīt to momentu. Jā, un mēs sagaidīsim. Kad mēs tiksim tur. Jā, mēs tiksim. Viennozīmīgi, ja nedos paši, pārausies kaut kā tie sakari, un aizies patiesība, nāks vienkārši kaut kā savādāk. Nu, nāks cilvēki. Nu, ir, cik es novēroju, cilvēki ar vienu vairāk tomēr kaut ko uzzina, kaut ko saprot.